šodien mēs sludināsim par laulības pārkāpšanas sekām. Kādas ir laulības pārkāpšanai sekas? Daudzi cilvēki šodien uzskata, ka slēgt laulības starp sievieti un vīrieti nav nepieciešams. Nav tā, ka daudz uzskata? Jā, tā uzskata. Daudz tā uzskata. Un viņi tā domā, ja viens otram apnīk, tad pie pirmiem strīdiem var katrs doties uz savu pusi pareizi. Zini, kāpēc viņi tā domā, es domāju? Jo viņi neuzņemās atbildību par to otru cilvēku pareizi. Es tā domāju, ka cilvēki baidās uzņemties atbildību, un tāpēc viņi negrib precēties. Jo tad viņiem nav nekādas saistības un nav nekādas atbildības. Viņi vienkārši dzīvo tāpatās, viņiem nav nekādas saistības, viņiem nav nekādas atbildības, un viņi vienkārši tā izvēlas dzīvot. Izvēlas tā dzīvot. Un ar šādu modeli īstenībā tiek izšķirtas daudzas laulības. Kāpēc jūs domājat, kāpēc ar šādu uzskatu, ar šādu dzīves modeli tiek izšķirtas daudzas laulības? Kas ir jau reāls laulības? Zapratīt, kāpēc tā ir? Jo, klausies, jo daudz šie staigātāji, piedzīvā meklētāji ielaužas un izposta ģimenes. Viņi izposta ģimenes. Izāda labas ģimenes. Viņi, piemēram, darbvietās, viņa tur tās sievieti, tam ir precēt, viņa skatās uz precētām sievietiem daudz, viņa uzskata, kādu starpī viņa ir precēt, nav viņa iekāro precētas, sievietes precētas, kaimiņas iekāro, nu, sievietes vīrieši iekāro un otrādā kā. Viņa izposta, es domāju, labas ģimenes. Ja cilvēks neuzņemās šo atbildību, neprecās, viņš vienkārši arī pats ir kā līdzdalībnieks, lai izpostītu citas ģimenes, kas normāli domā, kas grib apricēties un tādā garā. Ko sacīja Jēzus par šo? Jēzus Mateja 19. Nodaļā no 5. līdz 6. pantā ir rakstīts tā. Jēzus teica, tādēļ cilvēks atstās tēvu un māti un pieķersies pie savas sievas, un šie divi būs viena miesa. Tā tad viņi vairs nav divi, bet viena miesa. Ko nu Dievs savienojas, to cilvēkam nebūs šķirti. Kā jūs domājat, kāpēc tā ir rakstīts? Kāpēc Dievs tā saka? Jo tad, kad cilvēks pārkāp laulību īstenībā, tad otra tā viņa puse ir apdraudēta. Saprotat? Viņš apdraud, tas cilvēks iznīcina to miesu, ko Dievs ir savienojis. Dievs, kad tu apricies, Dievs savieno divus cilvēkus kopā, tad, kad tu pārkāp laulību, tu izādi to savienoto miesu. Jo Dievs teica, jūs kļūstat divi par vienu miesu, saprot? Un tad, kad cilvēks pārkāp laulību, tad viņš izādi to visu Dievu iestatījumu, ko Dievs ir paredzējis. Septītā bauslī, kas ir septītā bauslī, vai sestā vai septītā? Kurš bija tas bauslis? Septītais ir sestais. Nu, vienalga kāds ir numurs. Šajā bauslī ir Dieva likums, kā mēs zinām. Un tur ir rakstīts, tev nebūs laulība pārkāpt. Pareizi, ir tāds bauslis, tev nebūs laulība pārkāpt. Pirms tam bija, tev nebūs nokaut bauslis, un pēc tam bija, tev nebūs zakt, bet pa vidi, tev nebūs laulība pārkāpt. Īstenībā jau Dieva bauslis mums nevajadzētu varbūt uztvert tāds tā kā baigi bargos likums, bet es domāju, ka tas vienkārši ir Dieva pamācība Dieva patiesai, godīgai un tīrai dzīvei. Pareizi. Dievs grib, lai mums ir patiesa, godīga un tīra dzīve. Saprot? Es uzskatu, ka laulības pārkāpšana ir viens no vissmagākajiem grēkiem. Pareizi? Es tā uzskatu. Jo Bībelē tik daudz tas ir rakstīts tieši par laulības pārkāpšanu. Tās pamatā ir neusticība. Un ziniet, ka Dievs ienīst neusticību. Dievam nepatīk neusticību. Un ja cilvēki precēti, un ja viņi kļūst neusticīgi, pirmkārt tas tu sāpini ļoti to otru cilvēku, saproti? Tu izdari ļoti liels sāpes tam otram cilvēkam, ja tu kļūst neusticīgs. Un es domāju, ka Dievam ļoti nepatīk šīs lietas. Īpaši šīs lietas. Jo Bībelē ir teikts, ka visi grēki ir ārpus miesas, bet šis grēks ir pie paša miesas, pie cilvēka paša miesas. Visi citi grēki ir ārpus miesas. Kā jūs domājat, kā to saprast? Ziniet, ka medicīniski ir pierādīts, ka tie partneri, kas tev bijuši ārpus laulības partneri, ka tā informācija, ko cilvēks tur ir seks laikā, tur ir tā kā gēni tur darbojas, ka tu
esi ar to sievieti vai vīrieti savienot seksa laikā, tevi tā informācija no to, tie gēni no to cilvēku ieiet tevi, saproti? Jo seksuāli satura informācija medicīniski pierādīts. Jo visi tie mēsli, kas tam ir cilvēkā, ir visi tās sliktās lietas, visas pāriet tevi. Viss tas negatīvais, viss, kas tam ir cilvēkā, ir viss tas ieiet tevi. Tam ir tieši tam ir dzimuma aktu laikā. Mēs bijām inkautrā, ja, draudzē, visu pasaulē, mums bija jāpasaka, viss jānosauc, viss partneri, ko tu esi nu, dzīvē pareizāgi. Un bija no visiem tiem jāatsegas, jānožēlo visu un jāsasaist visu un jā... Un visi tie partneri, ko tam bija grūti atcerēties, tikai mēs dzīvojam tur visādas muļķības sastrādēt. Viss bija jānosauc un viss bija jāatsakās no tiem partneriem. Jo nopietni, tas ir tā, tevi ieiet viss tas ļaunās. Tās dvēseliskās saites. Jāsarau tās dvēseliskās saites. Jo tās problēmas, viss, kas ir viņā, atnāk, ienāk tevī, saproti. Cilvēks domā, kāpēc viņš paliek ļaunāks un ļaunāks. Jo viņam vairāk te bijuši tādi ārpus laulības partneri un saka, viņam viss tas ienāk tevī un tas viss, viss tas ļaunums no tiem cilvēkiem ienāk tevī. Tāpēc jau ir teicis, ka visi, ka tas ir pie miesas un ka tam ir nopietnas sekas visām šiem vietām. Jo, bet vispār es tev teiktu, es jums tā gribu pateikt, kaut tas ir grūti to izprast un līdz galām saprast, bet es domāju, ka viss seks, kas ir ārpus laulības, tas ir, tā ir laulības norma pārkāpšana īstenībā. Nu, kaut kā mēs neviens neesam tik godīgi un to visu, bet mēs neesam darījuši, visi esam ārpus laulības kaut kādā sakara bijuši, bet īstenībā Dievs jau grib, lai mums būtu sakara, seks sakara tikai īstenībā laulībā, lai būtu īstenībā. Nu, kaut gan mēs nedzīvojam pēc burta, bet pēc gara. Jūs zināt, kā Bībelē ir teikts, ka burts nokaut, bet garš dar dzīvi un ir dažādas situācijas. Bet Bībela arī saka, ka Jēzus paaugstina standārts pat nav. Tā Bībela teica, ka Jēzus paaugstina standārts. Jo mēs esam dzirdējuši, ka Jēzus teica, ka tur ir sacīts, tev nebūs laulība pārkāpt. Bet es jums saku, ka viens, kas uzskata sievu to iekārādams, tas ar viņu laulību jau ir pārkāpt savā sirdī. Jēzus vēl paaugstina standarts, viņām nepietiek, ka tur, jūs tik domājat, nu, reāli pārkāp laulību, viņš pat, tu pat domās, jā, domās, tu pārkāp laulību, tas jau ir laulības pārkāpšana. Tu skaties pornogrāfiskas filmas, tā ir laulības pārkāpšana, īstenībā. Tu iedomājies savās fantāzijās par citas sievietes sāc tur iztēloties, tā ir laulības pārkāpšana, pareizi. Ja tu sāc, nu, tur atkājināt viņas ķermeni savās fantāzijās un sāc, nu, tīksmināties par viņas ķermeni, nu, fantāzijās. Tu jau īstenībā tu... Bet, kad tu iedomājies, ka tu it kā esam viņu precējies, ka tev ir mīlestība, tas arī grēks, ne? Nu, aprecies un tad fantāzijas. Nē, bet tā nedrīk domāt. Nu, kamēr vēl nav precējies, domāju, nu, varbūt nē. Es pērku mašīnu, vai es nevaru domāt, kā es ar viņu braukšu? Jo, es nezinu, paskaties, tas ir pašā Bībeles sākumā jau ir teikts, atcerieties, ir bauslis, tev nebūs iekārot. Tuvāko namu, tuvākā sieva, tur ir tāds kaimiņa, tev nebūs iekārot savu tuvākā sieva, tur ir tieši rakstīts, nu viss tālāk arī, kas, ko nebūs iekārot. Nu, ir rakstīts, lūdzi pēc to. Tas jau arī nav nekas jauns. Bet kā jau es teicu, bet tas ir viss tā burtiski īstenībā, bet kā ir ar garu, kā jūs domājat, kā ir ar garu? Ir jau arī savādākas situācijas, saprotat? Ir savādāks. Nevajag jau viss attaisnības meklēt situācijās, bet piemēram, ja cilvēks atrodas divi cilvēki uz vientuļas salas, piemēram, nu kaut kādā vientuļā salā divi cilvēki ir, nezinu, kādi viņi tur nokļūši, un piemēram, tur nav ne baznīcas, ne mācītājs, nu nav ne laulu, ne dzimtsargs nodeļas, ko lai viņi dara? Ko lai viņi? Viņi taču nevar kaut kur skriet un meklēt kaut kādā tur tā, nu, dzimtsargs nodeļas. Es domāju, ka tādā situācijā viņi var mierīgi taisīt ģimeni un viss tur viss būs okei, okay. Nu neviens tur vien. Tas tā redz. Jā, es domāju, ka ir situācijas, ka nu nav burtiski viss, ir dažādas situācijas, ir arī, ka tu, tā kā manā situācija ir āju, ka tu var kalpos otram cilvēkam, ka tu paliec pie viņa dzīvot, vēl neies precējies. Nu, es domāju, ir īpašas situācijas Dievam, kur, pa ko viņš nav dusmīgs, ka viņš redz, un es domāju, ja arī tas notiek tas akts ar to otru partneri. Pirms laulībām, ja notiek, nu piemēram,
Es domāju, ja tu ar to cilvēku aprecēsies un turpinās viņu dzīvot un turpinās viņu mīlēt tev, tas nebūs tik traka par to. Neviens tev nepārmetīs to īsti un neviens tev tur nekas slikts tur nebūs. Bet vienkārši tad, ja tu to esi izdarījis, es uzskatu, tad, nu, tad tevi jādzīvo viņas kopā. Tad tā ir tava sieva. Es domāju, ka cilvēks to daru, izdara, tad uzskata, ka tā jau ir tava sieva un ka tev viņa dzīvo. Vēl, ja tu arī vēl neesi apprecējies, tad apprecējies lūdzu. Bet ja tu neapprecējies viņu, nu tad gan. Tāpēc es domāju, izmēģināt nevajag, bet ja es nolēmu to lietu darīt, tad arī nolēmu apprecēties ar viņu. Nu tā es domāju. Nu, ka, bet jo... tev priekš nesanāk viņu apprecēt, tu aizbrauc citur un visi izšķirās. Nu, es domāju, jāsanāk. Ja mē... Jo es domāju, neviens jau mēs neesam svēti, un es domāju, ka daudzi pirms laulībām to ir izdarījuši, bet es tik domāju, arī tie mācītāji, kas saka, ka to nevar darīt, viņi arī to ir darījuši, es pat to ir painteresējies pirms laulībām, bet es domāju, ja cilvēki to izdara, tad, nu, tiešām tā, lai ir tavs sieva. Es domāju, ka cilvēks dara to lietu, tad tanī brīdī viņš var teikt, ir ar viņu apracējies, var teikt, gan viņš var teikt, tā es domāju. Bet es izstāstīšu kādu liecību, patiesu liecību, par šo lietu, patiesu liecību. Ģimene bija, nu, precēta vīrs, sieva, tur vīrietis gulēja uz miršanas gultas, viņam piemeklēja kaut kādu slimību smāgu, es neatceros, kura, kāda tā bija. Es vienkārši to gadījumu, tas bija jau kādu laiku atpakaļ, es viņu dzirdēju vienkārši, un es gribu atstāstīt jums. Un, ka viņam, un ārsts viņam ģimenes ārsts, viņš apmeklē ģimenes ārsts, viņam pateica, ka viņam mazs laiks palicis dzīvošanai. Un zin, kā tādos gadījumos parasti cilvēki, zin, satraucas, un Aiga arī tā bija, ka viņai bija tūvi tai nāvēt, kādreiz izsauc mācītāju viņas mājām, saproti? Nu, parasti tā ir, ka pēdējā stundi nāk klāt, cilvēki varbūt ticīgi vai neticīgi, bet viņi izsauc mācītāju uz mājām. Un mācītājs tur sāk pa viņiem lūgt, un pēkšņi svētais gars uzrāt mācītājiem kādu lietu. Viņš lūdz, tenī brīdī par to cilvēku, kas jau tūlīt mirs, un pēkšņi svētais gars viņam uzrāda kādu lietu, saprotat? Un viņš pasaka tai sievai, ejam, izējam koridori. Svētais gars liek pasaukt to sievu, izējam koridori. Viņš ļigo viņai saka, jūs sievieti, jūs krāpiet savu vīru citiem vīriešiem. Jo viņš teica, man tikko to atklāja Dievs. Un viņa pārsteigta, zinkās, iedzīvies pārsteigta, kā Dievs viņam to, kā viņam to uzrādīja. Viņa pat nezinu, viss domāja, ka tas ir pa kluso. Neviens ar viņu ģimenei to nezināja. Un šī sieviete teica, jā, diemžēl tā ir, un tad ir sama. Mācītājs teica, lai viņi nožēlo to, atsakās no to visu, un lai lūdz Dievam piedošanu, un viņi to visu izdarīs, saprot, tā sieviete. Un tu padomājiet, un tas vīrietis atvesojās un palika dzīves, un nenomir nekas. Tikko viņi to izdarīja, veselība tam vīram uzlabojās un viss. Un viņi atkal bija laimīgi ģimene un viss. Un kamēr viņi to nebija nožēlojis, kamēr viņi neviens to nebija atklājis, viņiem vīrs mirnos. Redzi, ka pat no sievas blaks soļiem var, pat vīrs var iebojā. Sapratu, tas ir nopietni smagi. Aiga arī saskārīt šitām lietām, kad krāp viens otru un kā ir. Un viss tas ir nopietni, saprotiet? Jo stendē, kur es dzīvoju, bija viens tāds gadījums. Es negribu skaidri par to runāt, bet man liekas, ka man tas jāpastāst. Es domāju, ka kādam varbūt tas ir brīdinājums signāls. Jo tas tiešām varbūt brīdinājums signāls citiem. Es jau tā negribu to skaidri teikt, bet... Jo es pats ar savām acīm redzēju, un kā viens nesaukšu vārdā, nesaukšu tos situācijas, jo tad jau kurš tad cilvēks sapratīs, kurš tas ir. Un kā jo daudz pat pazīst tos cilvēks. Bet es vienkārši pateikšu, ka es ar savām acīm pats redzēju, kā cilvēki pārkāp laulību. Pats redzēju. Un es tā nepievērstu tam uzvarību. Es domāju, uzmanības šausminājuši. Es domāju, viņai tāds foršs vīrs, viņam tāds foršs sieva. Kāpēc viņi tā dara? Kāpēc viņi tur satiekas? Kāpēc viņi to dara? Es tā pēc viņa. Galvenais viņai foršs vīrs pēc kā. Un arī viņam foršs sieva pašam. Bet satiekas tur paklusot. Pārciņā es strādē tur visu. Nu, es redzēju. Nu, pats savām acīm tur netā dzīvē. Es viņus tā pazinu, redzēju es to. Un tas, nu, kā bija, tā bija, bet zin, kas notika šajā visā pasākumā. Talsos bija tāds traģisks nelaimes gadījums, jūs zinat, jā?
Tas notika 1997. Gadā, 28. jūnijā, es pierakstīju Tavs valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas svētkus. Mm-hmm. Jā, 1997. Gadā, tik sen jau, tik ātri pagājās tas laiks. Es pats biju tur pēc tam, kad tas notika, un noticis tādī vieta. Es tad dzīvoju tieši Talsos. Un tur mēs zinām, ka no 19 metru augstuma no lūstotai autopacelēja grozam, jā, dzīvību zaudē 9 bērni. Jā, tenīs ugunsdzēšana, kā viņas saucas svētkos? Ugunsdzēsēja svētkos. Mēs ugunsdzēsēja svētkos. Mēs zinām, ka tur bija tajā svētkos piedalījās tas pacēlājs no Kamaz, jā? Kamaz mašīna tā bija laikam. Ka... Ziliņš. Nu, ne, kaut kā, laikam Kamaz. Zils Kamaz ir jautājums. Un tur tam ir groza atradās divi cilvēki īstenībā. Bet no deviņiem aizgāja bojā. Atrautais svārts 250 kg. Jā. Kopumā dzīvības zaudēja deviņu bērnu. Un zinu, kāpēc es to stāstu? Ka viens no tiem bērniem bija tā dēls, kas pārkāp laulību. Tieši tas dēls. Piedomājies? Sagadīšanās, kā es domāju, sagadīšanās tā ir. Tieši tam dēls, kas tur manā acis priekšā pārkāp to laulību, tieši tam dēls nopinās to pacēlē. Un beidz. Nu, ne, domā sagadīšanās atkal, ne? Es domāju, ka ne, nav sagadīšanās. Jo par to arī saka Bībele. Ja tas nebūtu Bībelē, teikt, tā varētu domāt, ka tā ir sagadīšana. Mēs jau, kā Henrijs teica, zinām piemēra Dāvidu un Betsevu. Pareizi? Mēs jau zinām piemēra par Dāvidu un Betsevu. Un mēs zinām, ka Dāvids bija ļoti mīļš Dievam, kā Henrijs teica. Pareizi? Ļoti mīļš Dievam. Tā Jēzus ir no Dāvidu cilvēks, mēs zinām. Un daudz cilvēku grib līdzināties Dāvidam. Nav tā daudz cilvēku līdzināties. Bet zinām arī, kad Dāvidam bija posms viņa dzīvē, ka viņš sagrēkoja. Jo Dāvids bija nepareizās attiecībās ar sievu vārdā Betsebu. Kā viņš pārkāp laulību, mēs zinām pareizi. Jo Betsebā bija cits vīrs īstenībā. Uri. Nu jā. Nu, palasīsim, kā tur tas notika, lai tas tā būtu, lai mēs zinām, tas Bībelē rakstīts. Un tad, kādā vakarā notika, ka Dāvids piecēlās no savas guļām vietas un pastaigāja šurp turp pa ķēmiņa nama jumtu. Un viņš ieraudzīja no nama jumta zemāk lejā kādu sievu mazgājamies. Šī sieva bija nepareizi skaista sievieta. Un nepareizi. Zinkārši, viņš skatījās no jumtas. Ja domāju, tas nepareizi skaista mazgājās. Kaila noteikti, es domāju, kaila. Un Dāvidam laikam uzreiz tur iepatikās, un viņš apvaicās, ka šis ir šī sieviete, un viņam pateica, ka tā ir Betseba, Alejāma meita, Hetieša Ūrijas sieva. Un Dāvids sūtīja vēstnešus un lika to atvest, un viņa nāca pie viņa, un viņa gulēja viņu. Viņš jau zināja, ka viņa sieva. Un kad tā bija no savas nešķīstības nomazgājusies, tad viņa atgriezās atpakaļ savā namā. Un tad tā sieva kļuva grūta, un Dāvidam viņa sacīja, es esmu grūta. Un mēs zinām, ka tālāk, nu viss nelasīšu, ka Dāvids viņu iekaroja, un kad viņš iekaroja, gulēja viņu, viņš nogalināja pēc tam arī viņas vīri. Aizsūt jūs, kas tā? Jā, bet nu, jā, var teikt, nogalināja, viņš izdarīja tā, lai viņš aizieboja. Un tur tālāk ir rakstīts, ka Ūrijas sieva dzirdēja, ka viņas vīrs Ūrija bija miris, viņa sēroja par laulāto draugu, viņa sēroja par savu vīri. Un kad tas sēra laika bija pagājis, Dāvids atkal lika to atvest savā namā, un viņa kļuva par viņa sievu. Kad tas laika bija pagājis, viņa beidz sērot, viņa kļuva par viņa sievu. Un viņa dzemdēja viņam dēlu. Bet tā lieta, ko Dāvids bija darījis tādā, tam kungam nepatika. Bībelē tā rakstīts. Tā lieta nepatika tam kungam. Un kas bija viss svarīgs? Šajā lietā, ko es gribēju teikt, ne svarīgs, bet nozīmīgs. Līdzīgi, kā bija, kā es stāstīju to pacēlē. Līdzīgi.
Kas ir? Rezultātā grēka sekas bija redzamas pie ko? Pie viņa bērniem. Reizēm ir tā, ka sekas pie tevi, bet reizēm var būt arī pie bērniem sekas. Un tā kā tam pacēlēju, kur nokrit tas cilvēkam, tas bērns tam cilvēkam no to pacēlē, tā arī sekas bija pie viņa bērniem. Un es tā zīmēju līdzību ar Dāvidu to, ar Dāvidu pārkāpumu, arī šajā gadījumā. Tāpēc, ja cilvēks dara to lietu vai ar kādu precētu cilvēku, tu jāpadomā, ka tas var būt seks ne tikai pie tevīm, bet arī pie taviem bērniem var būt seks. Un padomāt, vai tavai bērns darīt, riskēt ar savu bērnu veselību. Un tur mēs tālāk redzam, kā Henrijs arī teica, ka Dievs šo grēku atklāja savam pravietim Natānam, pareizi. Un viņš Natānam visu to Dievs pateica, un Dāvids nožēloja, protams, Natāns runāja ar Dāvidu, Dāvids nožēloja, atgriezās no grēkiem, tomēr kas? Tomēr sekas palika, saproti? Visam grēkam ir sekas. Tu vari nožēlot, bet sekas vienalga palika. Es, kad lietoju narkomāns bija, ja? Labi, man Dievs ir atgriezis normālā dzīvē, viņš man ir atbrīvojis no tām narkotikām, bet sekas vienalga ir. Man ir asinsvadi slikti, bojāti, man ir, nu nav tā, ka nav nemaz sekas, ir tādas lietas, ir tā, aiz, zini, ne? Man bija cēļa hepatīts ar to visu, saprotu. Sekas jebkurā gadījumā, tu vari nožēlot, Dievs tev izglābs, atgriezis, bet visām nepareizām lietām ir sekas, visām, ne? Aiga arī sekas viņa zratiņiem, viņa zratiņiem. Tā kā sekas vienalga. Un tur rakstīts Samuēla grāmatā 12. Nodaļā, 15. Pantā ir rakstīts, un tad Natāns atgriezās savā namā, tad tas kungs sitaš to bērnu, ko Ūrijas sieva Dāvidam bija dzemdējusi. Saproti? Ka tas palika uz nāvi slims. Kas notika? Kas notika? Tas kungs sita to bērnu, saproti? Sekas tā bija, Dievs sita to bērnu. Tā liekas, Dievs, nu, tikai mīlestība, mīlestība. Nu, ir mīlestība, bet Dievs arī mums pārmāca. Lietas mums arī liek reizēm, negribas par to pieņemt. Es jau vienmēr uzskatu to par sātnu, par vēlmu, bet, nu, tā ir rakstīts, tas kungs sita to bērnu. Bet Dāvids redzēja, ka viņa galma ļauda savā starpā klusas atšķirstās, tad Dāvids nomanīja, ka bērns ir miris un Dāvids jautāja saviem galma ļaudīns, vai bērns ir nomiris, un tie viņam atbildēja, jā, viņš ir nomiris. Aizgāja bojā viņa bērns. Tas seks neapstājas ar to visu. Un viņa dēls Absalons, nezinām, Absalons, sacēlās pret tēvu un notika pilsoņu karš Izrēlā, sazvērestība, tika izlietas asinis. Tas bija viena Dāvida grēka dēļ, arī pret Absalonu. Pēc tam viņš iekaroja un gulēja ar sievieti, kura nebija viņas sieva. Un tur arī, ka viņa dēls, kurš sacēlēs un gāja, gulēja ar Dāvida sievām. Viņa dēls gulēja pēc no Dāvida sievām. Zini kā tur vispār? Ko viņam ieteica kaut kāds bezdīvīgs padomnieks. Un otrs dēls, kas bija ar otru dēlu, kas atcerās? Amnoms gulēja ar savu māsu. Viņš tā kā iemīlējās, iekāroja viņu. Un tad, kad viņš to dabūja seks ar viņu, tā, kad notiks tas seks, tad viņa... Tā viņam radās pretīgums pie to. Un kas tur notika? Tamāras brālis atrieba savu māsu un nogalināja Amnomu. Un tas viss jau Dāvida bērniem. Redziet, viena grēka dēļ viņš sekas. Jo grēkam vienmēr ir sekas. Tam jau viens, bet viņš ir paņēma viņu sīvu un nogalināja. Jā, jā, nu es sekas, bet nu grēkam sekas. Runājot par šo gadījumu, mums arī jāsaprot, ka mums ir jāzina, ka svētais gars, mums šodien ir dots svētais gars, Dieva gars, kas mums šodien palīdz nekrist šajums kārdinājumos, pareizi? Kas mums palīdz nekrist šajums kārdinājumos? Paldies Dievam par svēto garu. Mēs zinām, ka svētais gars ir, kas ir svētais gars? Trīsvienības trešā persona, ja? Kas pastāv līdzās tēvam un Dieva dēlam. Un mēs zinām, ko mēs vēl zinām. Mēs zinām, ka šodien svētais gars mājo
katrā kristīgā cilvēkā. Tas atzins no Dieva garu un piedzins no augšanas. Ko es gribēju to pateikt? Es gribēju pateikt arī, ka svētais gars tiek minēts jau arī vecā derībā. Atceries, ka mēs mājas grupiņā runājam, ka svētais gars ir minēts vecā derībā, un ka tas tika dots vecā derībā cilvēkiem dažādiem dzīves mērķiem. Īpašiem cilvēkiem dažādiem dzīves mērķiem. Un tur arī salmos ir rakstīts, ka ķēniņš Dāvids savā grēku nožēlas lūkšanā lūdzu, viņš saka, neraidi mani prom no savu vaiga, neatņem no manis svēto garu, savu svēto garu. Tas ir 51. psalmā 13. Nodaļā. Viņš saka, neraidi mani prom no savu vaiga un neatņem no manis svēto, savu svēto garu. Ja dzird, kā, ja mums aiziet svētais gars, ja mums nav svētais gars, mēs nevaram stāvēt pretī visiem šiem kārībām un kārdinājumiem. Es domāju, ka tanī laikā svētais gars bija dots tikai īpašiem kalpošanas mērķiem, ka viņš nebija pastāvīgi cilvēkā. Nebija, viņš arī Dāvidā viņš nebija pastāvīgi. Ja viņš būtu Dāvidā pastāvīgi un svētais gars, es domāju, ka viņš nebūtu tādā grēkā kritis. Kā tu domāji? Ka viņš, ja viņā būtu svētais gars, viņš nespētu to izdarīt. Es domāju, nu, grūti spriest par šo lietu, bet nu, man tā, es tā domāju. Jo Bībelē rakstīts, 51. salmā no 12.14. nodaļa rakstīts, radi manī ar Dievu šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Redzi, viņš saka, Dāvids prasa, radi manī ar Dievu šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Neraidi mani prom no savu vaigu un neatņem no manis savu svēto garu. Viņš saka, atdod man atpakaļ savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu. Redzi? Viņš arī prasa, ka svētais gars ir tā kā paklausības gars. Mums svarīgi saprast, ka Jēzus mums Dievs svēto garu, viņš ne tikai ir gars, kas mums palīdz stāvēt pretī kādiem, bet svētais gars mums māca arī būt paklausīgiem. Paklausīgiem Dieva vārdam, nepārkāpt laulību. Tā kā es saprotu, ka jau vecā derībā svētais gars bija dots cilvēkiem tikai īpašiem Dieva izraudzītiem cilvēkiem noteiktiem dzīves mērķiem. Bet šodien, kā tāpat kā Jēzum pēc kristīšanas ūdens kristībām, ka viņi nonāca un svētais gars viņam palika pastāvīt, tas gars arī mums pēc vasaras svēku to brīnumu, pēc to vasaras svēku dienā, ka nonāca svētais gars, viņš tik dots es sekotājiem pastāvīju. Jo Jēzus mums apsolīja savu svēto garu, Bībelē rakstīts. Viņš teica, un es lūkšu tēvu, un viņš dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Bet viņš saka, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Patiesības garu, ko pasauli nevar dabūt, tāpēc, ka viņi to neredz un to nepazīst. Bet jūs to pazīstat, jo viņš, lasiet, jo viņš pastāvīgi ir pie jums un mājo jūsos. Redziet, kāds mums ir privilēji, ka Jēzus lūdz tēvu un tēvs tiem cilvēkiem, kas pieņem Jēzus, Dieva svēto garu, kas ir pastāvīgi mūsos un mājo mūsos pastāvīgi. Lai kur tu ietu, uz veikalu vai braukt tramvajā, kaut tu neesi draudzē, kaut tu neatrodzi uz draudzē, svētais gars ir pastāvīgi tevi, pareizi. Es domāju, tiem, kas ir piedzimuši no augšienes, atzimuši no Dieva garu, tiek dots aizstāvs, padomdevējs, paklausības garš, šis svētais garš, kas mājo mūsos un palīdz mums visās dzīves situācijās uzvarēt ļaunumu. Pareizi uzvarēt ļaunumu. Un tāpēc es domāju, ja Dāvids dzīvot jaunās derības laikā, un ja viņš būtu noskaitījis šo grēku nožēlas lūkšanu un pieņēma savā sirdī Jēzu, noticot Jēzum, ka viņš paņēmis visu viņu grēkus un slimības uz sevis un nomirdams, ka viņš nomirda par visiem grēkiem, izliedams savas dārgās asins un augšām cēlies no mirušiem, tad viņš būtu iekšēji brīvs no grēkiem un tad viņš būtu atzīmis no Dieva garu, piedzimis no augšanas. Un tad viņš būtu saņēmis pastāvīgu svēto garu, es domāju, šo pastāvīgu svaidījumu. Un kas atjaunot viņu prātu, un viņš vairs nekrišanīgi grēkā un nenodotu Jēzu, nepārkāptu laulību, es domāju. Es domāju, ka ja viņš būtu jaunā derībā, viņš nepārkāptu laulību.
arī Jūda nebūtu nodevis Jēzu, ja viņam būtu svētais gars. Ja viņam būtu īkli saņēmis svēto garu, arī nebūtu nodevis. Ja cilvēks pēc viņas naukšanas, viņš vienkārši to nespēja izdarīt. Es domāju, ka nespēja izdarīt. Svarīgi Bībelē šī rakstīt ir. Es domāju, laulība, lai visiem ir godā, un laulības gulta neatrēpīta, jo netiklos un laulības pārkāpējas Dievs sodīs. Man šitas, es ar Aipašu lietu daudz runājis un pārdomājis, man liekas, kā Dievs vairs sodīt, ne? Kā tev liekas, Roberti, Dievs sodīs vai Sātans vai kā? Bet tu rakstīts, vai tas tulkojums sāc vai tā, jo netiklos un laulības pārkāpējas Dievs sodīs. Ir tā rakstīts. Dievs vēl soda, Dievs jau arī, nu kā viņš jau ir barks, un rakstīts, ka Dievs ir ugnis, kas aprēja. Nu, bet redz, ka, bet tur tā rakstīts. Tu, man negribas grūti pieņemt to, zin, kā Dievs sodīs. Bet... Elementāra lieta. Dievs paņem nost svētības, nu, jā. Apsardzību. Nu jā, tā ir tā. Un atnāk otrs. Sātans, kas izdēs savu darbu. Jā, jā, jo sāla man pamācībās jau arī rakstīts. Ka, lai mēs sargāmies no šāds sievietes vīra, kas var atnākt un tev nulinčot. Saprot? Tad, ja nav pa jūkam, tev var atnākt, ka tu pārkāp laulību, gula cits, cita vīra sieva, tev var atnākt un tev nulinčot. Tā ir Bībelē rakstīts. Ekur, te tā rakstīts. Lai tavi ceļi būtu tālu projām no viņas svešas sievas un netuvojas viņas. Tas ir svešas sievas nama durvīm. Lai tu nepamestu savu godu svešinieka, tas, kas nav tavs priekšā un nezaudētu savu dzīvību no laulības pārkāpējas sievas sanipnotā vīra rokas. Vīrs. Es zinu, tas jau Bībelē ir brīdināts par to, un tā arī daudzreiz gadās. Var arī nolīņšot tev, tiešām, tu, tas nav joki. Tukumā bija gadījums, kur vīrs savai sievai nocirta galva cilvā. Tieši tādī brīdī, kad abi divi čiki briki. Jā, jā. Viņu neiebāst cito, bet viņu attaisot. Es domāju, ka vienmēr būs sekas. Tāpēc, es tāpēc šodien par to gribu runāt, lai cilvēkiem, ka tas ir ļoti svarīgi cilvēkiem saprast. Ka Dievs var piedot, un ir reizes, ka tomēr arī ir sekas. Bet pārsvarā arī ir daudz reizes sekas. Dievs nolīdzina vispareiz. Biežāk ir tā, ka tā putra pašam vien ir jāizstarē, ko tu esi sataisījis. Nu, es nezinu, ir, ka Dievs nolīdzina un nepievērtam kaut kādu vērību ir īpašu gadījumu, bet pārsvarā paskatīs pie Dāvida. Dāvids, viņš arī bija Dievam ļoti tīkums. Arī bija sekas. Un apgrīz, kas tālāk rakstīts? Kas tālāk? Ja? Jo mēs zinām, šīs, ka šīs nepareizās attiecības ar pretējo dzimumu, tas salauž cilvēku dzīves pareizi. Salauž bērnu dzīves, bērni paliek bez abiem vecākiem, viens tur, otrs tur. Un, bet galā, pats ļaunākais, ka galā iznākums ir Ēla. Ja to lietu dara, tad cilvēki nenonāk debesīs, jo tā ir Bībele to saka. Mēs redzam Bībelē arī daudz vairākus nepareizi attiecību piemērus. Tas jau nav vienīgais par Dāvidu, tas tikai vairāk ir piemēra, pareizi, zināt, vairāk piemēra. Jo tur bija rakstīts arī, tad, kad tas bērns bija miris, nu, Dāvida Betsebas bērns bija miris, tad Dāvids nobienāja savu sievu Betsebu, iegāja pie viņas un gulēja viņa atkal, un viņa dzemdēja dēlu un to nosauca vārdā Salamans. Un tas kungs viņu ļoti mīlēja, un kā mēs zinām, Salamans bija ķēniņš tur. Un pasaules visbagātākajā valstī. Un viņš bija atpeldīts ar gudrību, mēs visi lasam Salamana pamācības. Bet ko viņš atkal Salamans? Atkal ignorēja Dievu gribu. Viņš neņēma pie sievas vienas sievas tikai, bet daudzas sievas. Un no dažādām tautām un kalpoja citiem dieviem, kas kalpoja citiem dieviem. Tās sievas kalpoja citiem dieviem. Un tas bija Izraēlā stingra aizliets. Un rezultātā pats Salamans sāk kalpot elkiem. Un viņš pavedināja tautu un... Dievs novērsās no viņa un no Izraela tautas. Un ienāca lāsts, sērgas, slimības, kari un naids. Tas pats arī Salamanam bija. Un atkal visi tās grēka seks, arī piedamais pat pie
it kā pie ļoti labā dēlu Salamana, pareizāk. Vēl viens piemērs ir Simsonu un Dalilu. Simsons bija dievu vīrs, kā mēs zinām, un viņam arī bija svaidījums, svētais gars no dievu kalpošanai. Un es domāju, ka tas arī nebija pastāvīgi uz viņu, jo es domāju, ja tas būtu pastāvīgi uz viņu, tad viņš neizvēlētos to, ko viņš izvēlējās, bet paklausīt dievam. Jo viņš pārkāp dievu noteikums Simsons. Ko viņš izdarīja? Jo tas kungs, Dievs bija aizliedzis, viņam ņemt sievas no arī no svešzemes tautām. Bija aizliedzis, jo bija atļauts tikai precēties ar tām sievām, kas ir tavā tautā. Mums arī īstenībā labi precēties ar latvietiem, ar latvieti. Nu, tā, īstenībā Dievs tā grib, īstenībā nevajag ar tur no citu tautu sievietiem precēties. Jo Dievs tā grib, viņš grib, lai katram tā ir, ka katram ir sieva no savas tautas. Nu jā, bet es domāju, ka arī tagad ir labāk. Tomēr tev ir sava pareizā cita mentalitāte, tev ir citas domas, tradīcijas, bet vispār ir svētki. Jā, visā, tomēr sava tāda. Tev ir sava viss daudz kas kopējāks. Nekā tas. Dažādas ticības, piemēram. Jā, mentalitāte galvenais ir ļoti. Lieldotības, piemēram, viņiem pareizi ticība, tu esi kristies. Nu labi, tas vēl nu, nav tas obligāli tā viss, bet nu. Ieteicamāk precēties no savas tautas. Bet toreiz tā bija, ka bija atļauts tikai precēties no savas tautas. Jo pagāni tās tautas pielūdz citus dievus. Citus dievus. Tu varat, ja šodien aprecēties ar musulmanu, musulmaniet arī nebūs tik foršs tev. Viņa var pielūdz citus dievus. Tas palielinā iespējas tev grēkot. Jo tad cilvēks pats sāk pielūgts uz svešos dievus. Ja tu aprecies ar tādu sievieti, kas tur Allaham tur pielūdz Allahu, tā jau tu pats arī beigās sāk. Na? Viņa, ka pieņems Jēzu, vai, kur nezinu, vai zikā, tā kā raķet aiziet. Kā. Bet tu jau nezinu, vai viņa pieņems. Jo viņš pats personīgi ierodas pie viņa līdzmāja. Viņš nu, bet, jā, bet saprot, mēs redzam, ka Simpsons pārkāpa šos noteikumus un iemīlēja to neīsto sievieti, netiklo sievieti Dalilu, viņš iemīlēja. Un kas notika? Viņš pazaudēja visu savu dievu svaidījumu, ko dievs deva kalpošanai. Un ko viņš jau pazaudēja? Gan savas acis viņš pazaudēja, visu acis pazaudēja. Un viņš nonāca filistiešu gūstā, un viņa dzīve, dzīve beidzās pašnāvībā. Tā, kā mēs paskatāmies Bībelē, skaidrs, ka viņa vājība bija sievietes. Nepareizas attiecības ar pretējo dzimumu. Kā rezultātā tas kungs no viņa atstājās. Tas vienkārši tā kā, es domāju, ka tas tā kā paraugs, lai mēs tā nedarām. Pēc visiem šiem piemēriem, es domāju, mums esam, kas tad ir īsta laulība? Kas ir īsta laulība, kā es domāju? Īsta laulība? Kas ir īsta laulība? Vīriešs un sievietes attiecas savienība. Savienība, jā. Jā, tā ir vīrieši un sievietes ekonomiskais izlasīja un seksuāla savienība, kas apstiprināta līguma dieva un cilvēka priekšā. Tā ir vīrieši un sievietes ekonomiska un seksuāla savienība, kas apstiprināta līgumu dieva un cilvēka priekšā. Es to izlasīju no Google, no internetā. Tā arī ir. Tā arī ir. Tas ir līgums, ko tu noslēdzi Dieva un cilvēka priekšā. Ko Dievs ir savienojis, to cilvēkam nebūs šķirti. Es domāju, ka laulības pārkopšana ir ļoti smags noziegums īstenībā Dieva priekšā. Un cilvēkiem ir jāizdara secinājums, vai to darīt vai nedarīt. Es šodien par to gribēju parunāt, lai cilvēki saprast, ka tas ir nopietna lieta. Un ka nevajag tā pat dzīvot, bet ja atrada savu otru pusi, tā vajag aprecēties, lai iet uz zaks un noslēgt laulību, lai tu, pareizi, lai tu nest atbildību par otru cilvēku, lai jūs būtu īsti tā kā Dievs paredzējis būt kopā, un tad arī būs viss attiecības normāls un būs seks labs un viss pārējais. Un viss būs tā kā vajag, un Dievs būs priecīgs. Jo Dievs viss ir iedibinājis, ir labi seksu, viss pārējo, un mīlestību, un viss. Tikai pareizi darīsim, kā Dievs ir paredzējis, un viss būs brīnišķīgi. Kāpēc mums jādara to, ko Dievs negrib darīt? Ja darīsim to, ko viss Dievs grib darīt, tad viss būs
labi, bērni būs laimīgi, nešķirsies, bērniem būs abi vecāki, nebūs savalsts ģimenes, izpostīts ģimenes, un viss būs čikiniekā. Ko Dievs savienojas, to cilvēkam nebūs šķirt. Tur Dievs teica. Reiz. Tas bija arī viss, ko es gribēju šodien pateikt.